par trīs rūkšņiem. Reiz dzīvoja trīs rūkši, un katram sev cienošam cūkam tajā ciemā piemānāja. Bet bija arī kredīti vilks, kas solīja palīdzēt ar naudu. Ja? Un par to visu dejo Smiltenes bērnu jauniešu izglītības. Šāds bija grūts nosaukums. Teikšu vienkārši. Pilācītis! Redzi? Noticēji tamēr. Klausās, es vēl domāju, ka būs. Nekā! Kolektīvs! Nevelītis! Reiz rūksīši bija trīs, kam tīk palaukja plīks, bet lielā jaunā vilka vien tie baidījās ar vien. Divukam nāk viņš glīts, no stāviem steigā pīts, viņš teica, tur būs dzīvot prieks, kad ārā kritīs sniegs. Napsies apcīgā ir drošāk nav no celt no ķerķēniem, lai tad sauc un vilki ložņā nebūs vairs no tiem.